Šai kanāla analīzē jūs uzzināsiet pa divām jaunām inovācijām. No vienas puses tā ir dinamiskā QR koda lietošana, un no otras puses tā ir detalizētāka laika kontu menedžmenta faila veidošana. Faktiski tas pagājušais periods kopš pēdējās kanāla analīzes 5. jūlijā bija vidējs. Būtu varējis būt labāk, būtu varējis būt sliktāk. Nu, vismaz izdevās pa lielam aiziet uz tādu samērā regulāru video radīšanu. Katru dienu faktiski bija jauns video. Labi, vakar nebija, jo vienkārši mazliet atpūtos pēc uzvaras pār Ivetu Urgu. Un gana bieži arī ir jauns saturs, tā kā tas jau ir ok. Tātad pa pirmo inovāciju, pa tiem dinamiskajiem QR kodiem. QR kodus es jau lietoju agrāk. Jau 20. Gadā bija tāds reklāmas lapiņas dizains, kuram vienā pusē bija QR kods, bet tas bija statiskais QR kods. Tas nozīmē, ka viņu es nekādi nevarēju izsakot. Es nevarēju nekādi mērīt, cik cilvēku reāli šo kodu skanē. Un tagad es izmantoju dinamisko QR kodu. Viena būtiska atšķirība ir tiešām skaitītāja esamība šai QR kodā. Ar citiem vārdiem sakot, katru reizi, kad kāds ieskanē šo kodu ar QR kodu lasītāju, skaitītājs paiet uz augšu. Nu, tie skaitītāji rezultāti līdz šim samērā čābīgi, aptuveni 1%, bet tur ir jānoņem nost arī 3 reizes, kad es pats sākumā vienkārši testēšanai ieskanēju to kodu, lai redzētu, vai viņš tiešām skaita vai ne. It kā tur piedāvā arī vēl kaut kādu atpazīšanu no valstīm un no pilsētām. Un, nu, es nezinu, tur kaut kā sāk tas QR koda skaitītājs man parādīt pilsētas, kuras vispār nekad neesmu bijis. Un visus tos ciematus, kuras esmu bijis, viņi nerāda. Bet es pieņemu, ka tur viņi vienkārši saputrojas un viņiem nav iespēja atpazīt kaut kādus Latvijas ciematus. Tāpat Google jau piedāvā caur savu YouTube kanāla analītiku atšifrējumu pēc pilsētām, un nu, tas atšifrējums tur ir vienkārši putrains. Viņi kaut ko mēģina, bet viņiem tas nesanāk. Es pieņemu, ka laikam virzoties uz priekšu tehnoloģijas attīstīsies, un kaut kādā laika brīdī viņi arī varēs kādu cik ne cik sakarīgu atšifrējumu piedāvāt, bet nu uz šo doto laika brīdi tas nav iespējams. Līdz šim tā skrējlapu izplatīšana gāja, manuprāt, samērā labi, un šī skaitītājs ir tāds kā blakus efekts, jo tās skrējlaps primāri ir orientētas uz cilvēkiem, kuri internetu nelieto. Cilvēki, kuri internetu lieto, drīzāk uzzinās pa visu šito lietu caur internetu, manuprāt. Otrkārt, pastāv arī iespēja vienkārši meklēt kanālu, meklēt video nosaukumu, vienkārši rakstot iekšā. Faktiski, pat ja meklē pa Vitautu Paškauskiju YouTube klipus, tad samērā ātri tur parādas pupuja sižeti. Un, nu, protams, cilvēks, kurš nekad ar tiem QR kodiem nav ņēmies un kuram nav instalēta QR kodu lasīšanas aplikācijas savu tauruņu, arī neskanēs tos kodus. Ja viņam tas vienkārši tiešām interesēs, tad viņš drīzāk tu meklēs kaut ko YouTube. Tas ir viennozīmīgi skaidrs.
un nu, nav iespējams precīzi pateikt, cik lielai Latvijas sabiedrības daļai tad ir šie QR kodu skanētāji uz telefoniem un cik nu, viņiem arī māk apieties ar tiem. Ir sevišķi tādos lauku ciemtos, kuras pārsvarā bija. Kaut arī bija arī pāris reizes, kad es pabiju šeit Dobolē. Un tagad faktiski visas skrejlapas, kas bija, ir tikušas izplatītas. Un nu faktiski var teikt, ka 1% no skrejlapām, kas tiek izplatītas, rezultēs tiešām tajā, ka kāds ieskanēt to QR kodu. Bet pētot citu politisko spēku, politiskās reklāmas, kuras viņi izplata dažādos veidos, gan paskastītēm, gan varbūt kā buklets kaut kādos pasākumos, nākas secināt, ka neviens cits tādus QR kodus nelieto. Te nav runa pat par statistiskiem QR kodiem, jā, viņi pat tos nelieto, nu ja viņi tos nelieto, tad jau kur nu vēl dinamiskos. Bet nu šāds instruments pastāv, viņš kaut ko rāda. Un tā ir kaut kāda veida skaitīšana un datu vākšana pa to, kas ar tām skrejlapām īsti beigās notiek. Savādāk viņi aiziet vienkārši nezin kur, vai viņi cilvēki viņus lasa, vai viņus met ārā, vai viņi tās vedz kaut kur tālu, prom, tos nevar pateikt. Protams, arī jāatceras ir tas, ka nu, šis skrejlapas dizains jau tika ļoti laicīgi publicēts. Un attiecīgi, jebkurš cilvēks varēja ieskanēt to QR kodu, vienkārši skatoties attiecīgo video. Arī šādi iespēja pastāvē. Ok, un tad pievērsīsimies otrai daļai saistībām ar laika kontu management. Faktiski līdz 10. augustam laika pierakstīšana pēc savas būtības neatšķirās baigi. 29. jūlijā tika sasniegts dienas rekords, kas gan pilnībā gāja uz tā partijas kandidātu semināra laiku. Tas viss pasākums tur nu, vienkārši baigi ilgi vilkās. Bet pēc lietas būtības var novērot tādu vispārēju aktivitātes kāpu. No 11. augusta sistēma izmainījās, jo tagad ir nu, pagaidām 6 tabulas, kurās tiek uzskaitīti dažādi darba veidi. Politiskais darbs līdz šim tiek atšifrēts pēc skrejlapu izstrādes, skrejlapu izplatīšanas, YouTube satura radīšanas, dokumentācija, tad reakcijām un iesniegumiem. Skrejlapu izstrāde sevi ietver drukāšanu, griešanu, bet arī jaunu dizainu izstrādi. Un nu, tas printers, kas man ir, nemīl simtiem lapas vienā rāvienā drukāt. Un tad viņam tur tās lapas sāk ķerties, viņš sāk tur brāķus drukāt. Ja baigos daudzumos drukā, var arī sanākt reizēm no abām pusēm vienu un to pašu uzdrukāt. Vienkārši jau nu, nepievēršo tik daudz uzmanību, arī tā ir gadījies, kur ir aizgājuši jau šādi tādi brāķi. Skrejlapu izplatīšanā, es domāju, ir sevi pati paskaidrojoša lieta. Pats attiecas uz video veidošanas laiku. Dokumentācija sevi ietver laika pierakstīšanu, ievadīšanu šai tabulā, bet arī citus darbus, kas ir saistīti ar dokumentāciju un pārskatamību. Tas, protams, ir arī pārējo failu kopšanas, vai tas būtu plāns vēlēšanām, kur, nu, attiecīgi katrā reizē tiek ielikts iekšā tas maršruts, kas ir apstaigāts. Tas sevi ietver arī
skrejlapu izdrukātā daudzuma faila kopšana, tādas lietas. Reakcija sevi ietver atbildēšanu uz komentāriem, bet arī sarunas ar citiem cilvēkiem. Reizēm, kad man sanāk zvanīties ar cilvēkiem, reizēm, kad man sanāk čatot ar cilvēkiem, tieši pa politiskām lietām, tas viss tur ietek iekšā. Un iesniegumi ir faktiski, kā pa piemēru, šie iesniegumi valsts darba inspekcijai, jā, arī visi tie iesniegumi policijām un tiesām, iekšlietu ministrijai un tā tālāk. Tas viss nonāk šai kategorijā. Šādu solis veicu, jo es iestājos ļoti fundamentāli pa vairāk caurskatamību, un man jau vajag sevi laikus radināt. Pie tā, ka es vienmēr pierakstu, kad un kā un cik es strādāju, un es arī cilvēkus par to informēju, jo neno viena cita deputāta, kurš pašlaik strādā Saeimā, cik man zināms, šāda informācija netiek publiskota pat bez atšifrējuma, kā tas notika līdz 11. augusta, kur nu vēl ar atšifrējumu. Un tas varbūt būtu tiešām kaut kas pozitīvs, ja politiskajā kultūrā iesakņotos šāda metodi, ja vairāk politiķi tiešām veidotu šādas tabulas un tiešām atskaitītos sabiedrībai par to, cik reāli konkrēti viņi ir strādājuši, ko viņi konkrēti ir darījuši, kāda veida darbiem viņi ir investējuši laiku. Tas būtu vienkārši kaut kas godīgs un krietnis, jo ir arī deputāti, kur ilgstoši Saeimā neiesniedz nevienu likuma priekšlikumu, kuri tur vairāk tai Saeimas tribīnē guļ nekā strādā, kuriem varbūt vēl blakus plaukst un zeļ dažādi biznesi. Ja viņi veidotu šādas tabulas, tad tur skaidri ieskicētos tāda ainava, ka viņi daudzās dienās vispār neko nedara. Protams, arī pats neesmu šeit priekšzīmīgs, bet nu būtu vismaz labi, ja sabiedrība par to zinātu. Nu jā, tas arī viss. Paldies, ka skatījāties.